Re, viss ēters ir te! Atzīmējot 100 gadus kopš pirmās Saeimas pirmās sēdes, uz svinīgo sēdi šodien sanāks sestdien pilnvaras pārņēmusī, nesen pilnvaras pārņēmusī 14. Saeima. Līdz ar šo notikumu iesākas plašāks valsts svinību cēliens, jo jau pēc 11 dienām svinēsim arī Latvijas neatkarības pasludināšanas dienu. Šajā laikā, kad darbu uzsācis jaunā sasaukuma parlaments un tiek veidota jaunā valdība, uz interviju par Saeimas prestīžu un svarīgākajiem veicamajiem uzdevumiem esam aicinājuši ilglaicīgāko Saeimas priekšsēdētāju pēc Latvijas neatkarības atjaunošanas, arī pašreizējās 14. Saeimas deputāti Ināru Mūrnieci. Labrīt. Labrīt! Labrīt! Kas ir pirmā asociācija, kas jums nāk prātā, kad jūs dzirdat vārdu Saeima? Šobrīd svinām Saeimas 100 gadi, un parlamentārā valstī Saeima ir īpaša loma. Dažādu varas atzaru savstarpējās attiecībās Saeima tomēr un parlaments. Šajā gadījumā Saeima tomēr ir noteicošā. Saeima ir tā, kas veido valdību, un mēs esam šobrīd šajā procesā. Un Saeima pieņem likumus, lēmumus, veido arī valsts ārpolitiku, ieceļ valsts amatpersonas, virza uz priekšu politisko domu. Nu, tas bija tāds tiešām īss ekskurss Saeimas būtībā. Tā ir pati Saeima. Tā ir Saeimas būtība, jā. Nu, varbūt jums varētu būt asociācija tomēr ar ilgstošu darba vietu, jā, arī, kur jūs dodaties arī pašlaik. Bet jā, nu, šī ir tā diena, tiešām, kad mēs 100 gadus atzīmējam kopš pirmā Saeimas, pirmo sēdu sanāca. Un jau pirms laiciņa arī 13. Saeima jūsu vadībā vēl atklāja plāksni, kas uz šo vēsturisko perspektīvu liek paraudzīties. Cik svarīgi mums ir apzināties tieši tādā vēsturiskā jau gadsimta perspektīvā Saeimas lomu, kā jūs teicāt. Jūs man vecājāt, kādas ir manas asociācijas ar Saeimu, un tā ir ļoti tieša. Brīvība, neatkarība, demokrātija, tās ir trīs lielās vērtības, kas ir mūsu valsts pamatā. Jau sākot veidot parlamentu, vai kad radās parlamenta doma, kāda ir jābūt Latvijai nākotnē, kad tika veidota Latvijas valsts, tā ideja, tā pati doma jau bija ļoti skaidra. Un Krišānis Valdemārs vēl, viņš teica, ka nevar iedomāties citu Latviju kā tikai demokrātisku. To pašu teica Miķelis Valters, un viņš izvirzīja tādu prasību pēc vispilnīgākās demokrātijas. Latvija kā valsts tika radīta demokrātiska valsts un arī atjaunota pēc padomju okupācijas, arī kā demokrātiska valsts. Es domāju, tā demokrātija, neatkarība, brīvība, tās ir milzīgas, stipras vērtības, ļoti, ļoti pamatīgas vērtības. Un tik daudz, kas ir noticis šīs vērtības aizstāvot mūsu vēsturē. Un joprojām notiek. Joprojām notiek karš Ukrainā un arī tur. Valsts aizstāv savu neatkarību un aizstāv savu demokrātiju iepretim Krievijas brutālajai agresijai un iepretim citām vērtībām. Kā jūs teiktu no tādas mūsdienu perspektīvas raugoties, no kā ir atkarīgs Saeimas novērtējums sabiedrībā? Jo mēs zinām, ka arī Latvijas Saeimai ir bijuši gan popularitātes kalni, gan lejas. Un savā ziņā skaidrs, ka totalitārismā savu varu mīl visvairāk, ja mēs varam ielikt pēdiņas vārdiskajā komunikācijā. Un ja runājam par šī brīža reputāciju, tad aptaujas rāda, ka pat labam Saeimai uzticas 24% sabiedrības un vairāk nekā 70% neusticas. Kādas jūs vilktu paralēles starp dzīvi valstī un uzticību un Saeimas popularitāti? Latvijā parlaments pēdējos gadu desmitus nav bijis īpaši populārs, tas ir jāatzīst. Jā, bija Latvijas neatkarības atjaunošanas posms, tad šis uzticības mandāts parlamentam bija ārkārtīgi svaigs. Tad arī bija ļoti augstas cilvēku gaidas. Tās nevarēja piepildīt un bija ļoti lielas grūtības. Atgādināšu 2008. Gada ekonomisko krīzi, atgādināšu arī šī brīža situāciju. Acīm redzot, šīs gaidas nekad nevarēs piepildīt pilnā mērā. Tas ir viens apstāklis. Un 13. Saeima strādāja ļoti īpašos apstākļos. Bija Covid pandēmija, bija hibrīdu uzbrukums no Baltkrievijas pie mūsu robežām. Un 24. februāris, jā, šis sasaukums strādāja arī tādos ļoti īpašos populisma atzimšanas laikā, bija ļoti liels un augsts populisma vilnis.
Un domāju, arī tas ietekmēja cilvēku uzticību vai neuzticību parlamentam. Bet pēc vēlēšanām, kad šis mandāts ir svaigs un ir atjaunots, un iedzīvotāji vai vēlētāji redz, jā, mēs vēlējām par vienu vai otru partiju, tā ir pārstāvēta parlamentā, mēs redzam, ka iedzīvotāju uzticība politiskajiem spēkiem, kas ir ievēlēti parlamentā, ir augusi. Un arī tas ir rādītājs, un arī tas ir jāņem vērā. Un tagad jūs sakat, mandāts uzticības ir atjaunots, jaunās saimas tiešām darbs vēl svaigi priekšā ir. Valsts prezidents Egils Levits arī pirmajā sēdē uzsvērs bija, ka jāaptur Latvijas ilgstošā atpakaļslīdēšana, jābūt drošākiem, konkurētspējīgākiem, labāk pārvaldītiem, ar norādi, ka tur izglītība, ekonomika un drošība ir pamatā. Noteikti kaut ko pavērst citā virzienā būtiski nav vienkāršs darbs, kā mēs zinām, bet kā jūs teikt, deputātiem ir vēlme kaut ko mainīt vai vērst? Citā virzienā no jūsu pieredzes, jo diez vai jau, protams, jūs pateikt, ka iepriekš jūs to nemēģinājāt darīt, droši arī mēģināt. Šī vēlme ir ļoti liela un šobrīd to ļoti īpaši var sajust. Saimā ir ienākuši jauni politiskie spēki, līdzīgi kā 13. Saimā ienāca jauni politiski spēki, tikai populisma šajā 14. Saimā ir jūtami mazāk. Un es ļoti ceru, ka vairāk būs pragmatisma, vairāk būs neatlaidīga darba, vairāk arī būs tādu ideju un spēju pastāvēt par šīm idejām un virzīt tās uz priekšu. Daudz, kas ir jādara ekonomikā, tieši konkurēt spējas paaugstināšanā, Valsts prezidents norāda, ka jā, mēs iepaliekam, mēs šobrīd Baltijas valstu starpā esam trešie. Valsts aizsardzība un iekšējās drošības nostiprināšana ir vēl viens liels bloks, kas tika pieminēts nacionālā identitāte un kultūra. To mēs nedrīkstam pazaudēt kā nācija. Arī tas ir jāvirza uz priekšu. Un varētu minēt vēl un vēl daudzus uzdevumus. Jūsu pēctecis šajā amatā Edvards Smiltēns ļoti atzinīgus un dāsnus vārdus veltīja jums par šo te uzstādīto latiņu. Kā jūs redzat, vai tagad kā deputāti jūs varēsiet arī sakot līdz šīs latiņas tālākai noturēšanai? Nezinu, varbūt jums ir arī kaut kāda tur pieredzes apmaiņa vai kaut kāda padomi nododot amata grožas nākamajam. Ceļavārdu rokas grāmata. Ceļavārdu un rokas grāmata? Nē, rokas grāmata nav, bet ar Edvardu Smiltēnu mēs esam tikušies. Mēs esam arī pārrunājuši, ko nozīmē parlamenta vadība, cik daudz ir šis gan redzamais darbs pārstāvot un reprezentējot parlamentu, gan ārlietu jomā, gan valstī. Un cik daudz ir arī neredzamais darbs un ko nozīmē organizēt saimas prezidijas sēdes, ko nozīmē iedziļināties šajos jautājumos. Man gan jāteic liela atzinības vārdu Edvardam Smiltēnam, jo pārņemot saimas sēdes vadību, tas izdevās ļoti viegli un organiski. Un es ceru, ka šāds saimas vadības stils būs arī nākotnē. Bet vadot 13. Saimu, faktiski vēl sākot vadīt, jūs pati izteicāties, ka aicinot strādāt parlamentu tā, lai cilvēkiem nostiprinātos ticību savai un savas valsts nākotnei, jo valsts ir daudz, kas vairāk par vienu cilvēku mūžu vai par vienu cilvēku gribu, jūs arī citējot, ir izdevies kopumā tos lielos mērķus kvalitatīvi piepildīt, vai cīņā ar to sarežģīto laikmetu un populismu daudz, kas lielos mērķus nekad nevar piepildīt līdz galam. Tāpat kā Rīga nekad nevar tikt uzcelta, tāpat kā valsts nekad nevar tikt uzcelta līdz galam. Laiks mainās, laiks virzās uz priekšu, dzīve mainās, parādās jauni izaicinājumi un jaunas realijas. Daudz ko ir izdevies piepildīt. Ir ļoti nopietni sākts domāt par valsts aizsardzību. Un es teikšu, jau 12. Saimas sasaukumā tika pieņemta ļoti svarīgi, fundamentāli uzstādījumi, kas nostiprināti likumos. Ja nāk agresors, ir jāpretojas un jāizstāv valsts, pat tad, ja šāda pavēle nav dota. Un caur to mēs nonācām arī pie visaparošās valsts aizsardzības koncepcijas. Pēc 24. Februāra, pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā, daudz intensīvāk vēl tika iets uz priekšu, nostiprinot valsts aizsardzību un saprotot, ka daudz vairāk uzmanības ir jāveltī valsts iekšējai drošībai. Mēs sākām jau 12. Saimā ļoti intensīvi strādāt, lai veicinātu pārēju uz izglītību valsts valodā. Tie bija tie pirmie mazie solīši, ko sāka 12. Saima, 13. Saima pateica,
Tas ir jāizdara līdz galam, un beidzot šie lēmumi ir jāpieņem. Bet nezinu, vai tas būtu iespējams tik viegli, ja daudz ko jau nebūtu izdarījusi 12. Saeima. Tā kā valsts attīstība notiek soli pa solim, un lai izdarītu lielus darbus, ir jāmainās gan politiķu domāšanai, gan arī sabiedrībai jābūt gatavai šos jauninājumus pieņemt. Viens mazs solīts vēl precizējot par Stambulas konvenciju. Mēs šorīt runājām ar emocionālos vardarbības kontekstā par Labklājības ministrijas jauno kampaņu, kas šodien tieši sāks. Tur mums arī Labklājības ministrijas valsts sekretāra vietniece sacīja, ka darbi jau tiek darīti, bet nu, ja šis dokuments nav pieņemts, tas neko daudz formāli nemaina. Tāpat viss tas konvencijā paredzētās tās tiesību normas tiek ievērotas. Kā jūs teiktu, tas būs svarīgi šai Saeimai tomēr formāli šo starptautisko vienošanos ratificēt, ka mēs arī politiski atzīstam? Es paldīšu savu politisko pārliecību. Es esmu ievēlēta no Nacionālās apvienības, pārstāvu nacionāli konservatīvo domu. Tā ir viena lieta, ko es gribu uzsvērt. Nacionāla politiķa un konservatīvo vērtību aizstāvība. Otra lieta. Vardarbība ģimenē ir nepieņemama. Vardarbība jebkurās formās ir jāapkaro, tas ir skaidrs. Un ir nepieciešama virkne reālu, praktisku pasākumu, lai cilvēkus informētu, lai cilvēkus izglītotu un lai radītu augsni, kad sabiedrībā vardarbība ir tiek uzskatīta par nepieņemamu. Lietu un lai varmāka tiktu sodīts un izolēts no ģimenes. Daudz kas tika izdarīts, un te es pieminēšu arī 11. Saeimu, kura pieņēma grozījumus virknē likumu, tajā pašā, tāpat krimināla likumā, par varmāku sodīšanu un arī par nošķiršanu no ģimenes. Tālāk šie grozījumi tika pilnveidoti, un ir ļoti svarīgi, lai vardarbība tiktu Nu, lai tiktu tai likts pretspārs tieši praktiski, praksē, viena vai otra dokumenta parakstīšana pēc būtības neko lielu nemaina. Ir svarīgi, lai vardarbību nepieļautu ģimenēs, lai vardarbību nepieļautu mūsu sabiedrībā. Vēl pieskarsimies arī nedaudz valdības veidošanas procesam. Nu, droši vien daudzi varētu teikt, ka šis process virzījies diezgan smagi, viegli tie kompromisi nav bijuši. Jūs arī, Saeimu vadot, esat tiešām dažādu interešu krustuguņus pieredzējusi. Vai tas pašreizējais process mazliet neatgādina drīzāk to, ka pozīcija mēģina vienoties ar opozīciju, nevis ka jau tādi stabili partneri sanāk kopā un viss tur raiti vedas visas sarunas? Nu, valdības veidošana valsts prezidents, teiksim tā, nosacīti ir deleģējis vēlēšanu uzvarētājam jaunai vienotībai. Valdības veidošanas process notiek. No malas raugoties, jā, protams, mēs būtu gribējuši, lai tas notiek vieglāk, raitāk, bet, nu, šīs sarunas ir jaunās vienotības un Krišjāņa Kariņa rokās. Šobrīd, es teiktu, ir Sāruna process pavirzījies uz priekšu, diezgan būtiski. Ir konkrētām partijām piedāvāts arī ministriju sadalījums. Un, nu, partijas savu vārdu ir teikušas vai arī vēl gatavojas teikt. Tā kā šis process iet uz priekšu. Un pat tas ministrijas sadalījums, jā, mums kolēģi no de facto arī vakar ieskicēja plašāk sabiedrībai par to interesants nodēvēts gan no apvienotās saraksta, gan no Nacionālās apvienības puses. Vai tas nozīmē, ka nu, diezgan nu, tā vēl varētu būt sagaidāmas arī par šo sadalījumu asākas sarunas, kā jau mēs zinām, tad deklarācija tā kā nolemts pa priekšu. Rakstīt. Jā, darbs pie valdības deklarācijas rakstīšanas jau ir sācies. Gan partiju darba grupās. Tas jau, manuprāt, jau vienā vai otrā partijā jau šīs deklarācijas sadaļas ir pusgatavas vai gatavas. Un šajā nedēļā partijas sanāk kopā, lai šī deklarāciju sadaļas nu, salīdzinātu vai diskutētu tālāk jau arī par uzstādījumiem. Mm-hmm. Jā, jūs arī no Nacionālās apvienības puses aktīvi piedalāties šajās sarunās. Mēs dzirdējām arī, protams, ka jūsu vārds tika minēts kā iespējamais aizsardzības ministra kandidāta vārds. Kā jūs teiktu, kur jūs pati sevi vairāk redzat tagad izpildvarā, joprojām likumdevēja varā uz nākamo termiņu? Kādas būtu jūsu prioritātes? Es atļaušu šobrīd šo jautājumu īpaši nekomentēt. Galu galā, nu, ir saprotami. Šobrīd notiek valdības sarunas.
Un Nacionālajā apvienībā tieši organizācijas valde ir tā, kas izvirza ministru kandidatūras. Mēs par ministru kandidatūrām vēl neesam lēmuši. Mēs tikko esam saņēmuši šo sadalījumu, ko vai Krišjāņa Kariņa piedāvājumu par noteiktām ministrijām. Tas nozīmē, ka šī nedēļa, jādomā, ka tās skaidrības pozīcijas viesīs visos līmeņos, gan par deklarācijas saturu, gan arī par atbildības jomā. Nu, gaidīsim. Paldies par sarunu šorīt. Un lai jauku svētku dienu. Lai jauku svētku dienu izdodas piepildīt šīs lielos mērķus, kuri līdz galam, kas atciet, tomēr nekad nav piepildāmi, bet tad plašiem soļiem doties pretī to izpildē. Paldies. Paldies. Pirmās Saeimas sanākšanas 100 gadē. Runājām ar Ināru Mūrnieci, ilgadēju satversmes, atvienojas Saeimas priekšsēdētāju, arī līdzinājās Saeimas vadītāju. Un, tad šodien Saeima sanāk uz svinīgo sēdi, lai atzīmētu pirmās Saeimas pulcēšanos. Un arī satversmes, starp citu, šodien spēkā stāšanās 100 gadas diena. Tā kā liels datums, 7.